Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi William Hill TV skatītāji. Lielais hokejs ir beidzies. Visiem prieki, kas saka, jau ir beigušies. Un vispār dzīvē pastāv arī kaut kas cits bez hokeja. Nu, sen neesam runājuši par Nacionālo basketbola asociāciju, kurā notiek. Nu, es teikšu paši intriģējušie notikumi pēdējā laikā. Un, kā vienmēr, kopā ar Arvīdu šodien paanalizēsim. Sveiks, Arvīdi! Sveiks, nu, zikā, mēs varam teikt, ka hokejs beidzies, bet patiesībā hokejs nav beidzies, jā, jo potenciāli viens latvietis var spēlēt Stanley Cup finālā. Nē, es runāju par Latvijas izlases šobrīd. Nu, jebkurā gadījumā, zin kā, bet Bļugers joprojām spēlē, jā, nu, redzēsim, ja viņš izies laukumā kādā no tām fināls arī spēlēm, bet, kā sadzīt, jā, hokejs nekur nav pazudis, jā, Tas vēl joprojām ir. Latvijā viņš nav tik populārs, kā nu, mēs redzējām, kas te notika pa trako māja Latvijas. Hokeja izlasta, nu labi, tur ir cits stāsts, un, bet basketbols kaut kā bišķi piemirsts, ja, kaut gan mums tad plānā šodien ir tā, iziesim caur to breketu, varbūt Arvīdi paanalizēsim, kur mēs aizbraucām. Daudz kur. Jā, un vispār, kas te vispār notika? Jo, godīgi sakot, es līdz šim brīdzim nevaru iebraukt, kas te ir noticis. Ja? Un sāksim varbūt ar Austrum konferenci, kas pat interesantākā. Ja? Milwaukee, Miami, jau pirmais bliezens. Ja? Kas tur notika? Kas nu, notika kā, Miami vispār? Kas tur ar to komandu? Ne, nu, zin kā, nu, skaidrs, kad viens ir... Būsim jau tā, viņi jau bija reāli pussoļa attālumā, lai netika vispār play-offos, jā, nu, viņi tur bija iedzinējās par Čikāgu, un nav tā, ka ja viņi to maču tur vajag pārliecinoši izskatījās visu spēli, un tā, jā, izskatījās bezcerīgi pret Atlantu, līdz ar to neviens jau nedomāja, ka viņiem ir kaut kāds beigās izredzes pret Milwaukee, jā, bet, lūk, trauma vienā spēlē, jā, kumbo, un līdz ar to... Līdz ar to tas noteikti izsita Milvoks no kaut kāda ritma, jo no iepriekšējā sezonā viņi tur tomēr, nu, iepriekš viņi ir spēlējuši, viņi tā kā čempionu titulu izcīnīja, viņi tur pārbrauc pārmējami, ja. Līdz ar to tas nebija tāds, ka nepārbraucamais regulārajā sezonā nekas neliecināja par to, ka Miami tā būs kaut kas savādāks, ja, bet atvērās daudz, gan tur Robinsons sāk spēlēt, gan Kēlis Martins izstās pilnīgi savādāk, jā, un tā. Bet, nu, tā pārliecība jau, nu, tiešām, nu, radās no spēles uz spēles pieļai domu, nu, un tas, kad arī Grieķis atnāca atpakaļ, nu, nebija tā, kad viņi, ka Milvoki izstījās kaut kā pārliecinoši, jā, nu, tas ir, Miami viņus uzvarēja, arī ar visu Adrian Kumbo, nu, tāpēc, kad zikā viņš tur atgriezas, nu, domāju, nu, labi, nu, tā balīte te ir beigusies, jā, nu, jūs tur esat vadībā, 2-1 pēc 3 spēlēm, bet reku, Jānis atpakaļ, tur būs 2-2, jā, un tā mēs te Milvoki iestālēm, bet redz, tā pirmā spēle uzreiz 3-1, un tad, jā, nu, tur jākupājās atpakaļ, jā, un ar New Yorku patiesībā nepārsteidz, jā, jo tā bija tāda sērija, kur tāds būs netīrais kapiņš, kā sacīt, jāsaka, neviena spēle nebija skatām. Visas bija tādas, nu, kā saka angliski, drag, nu, kad nebija īpaši aizraujoši. Tīri tas vairāk nospēlēs to, ka, man liekas, ka, nu, tiešām pieredze un, nu, tā veterāna līderi un tā, jo, nu, Bransons vienītī tur nevarēja pavēlt, jā, jo neviens cits no New Yorks, tur viņiem neko nespēja piebalsot. Nu, Boston tas tikko, jā, nu, Boston patiesībā pirmajās trijās spēlēs izdarīja visu, lai iešautu savu kājā, lai to sēriju zaudētu, jā, un tiklīdz tur nonāca, visi pēc tam jau, zin kā, tā, visi tik ļoti gribēja runāt par to, ka, nu, būs pirmo reizi vēsturē, jā, pēc 150 reizēm, ka, nu, citā 151. Būs savādāk, jā, pie 0-3, bet tiklīdz tur nonāca pie 0-3, nu, tas, ko, nu, arī klausoties, nu, vislabāk man patika, ko Zaks Lausa savā podcastos bija teicis, tad, kad tu nonāci iedzinējos 0-3, tev vairs nav iespējas kļūdīties, un tev vairs nav iespējas, tev nav vispār nekādas tādas robežas, kur atkāpties, ja kaut kas slikts notiek, jā, nu, tu esi klīns malā.
Un tajā 7. spēlē, lūk, nu, pirmajā uzbrukumā Teitums pagriež potīti, un tas reāli, nu, visu spēli varēja redzēt, kā viņš ar to mocījās, ja, kā viņš cīnījās ar to. Un viņš bija pilnīgi nekāds, kā rezultātā arī tu uzreiz redzi, cik ļoti ietekmē tas, ka arī Brogdonam trauma, ja, kad viņš nebija tajā līmenī, kā viņš varēja būt uz tām beigām. Un automātiski Browns ir izskatījies katastrofāši tās pēdējās spēles, kas iespējams varbūt liks Bostonai uzdot daudz jautājumus, ko viņiem darīt ar Brown nākošo līgumu. Jā, jau viņš teorētiski var parakstīt to Supermax. Un, jā, mēs vēl parunāsimies par nākotni. Jā. Par Brown nākotni mēs vēl parunāsimies. Jā, vēlāk. Nē, tas jau ir tas, zin kā, tas nāks tur brīvi aģenti, tur būs daudz runāšanas, īpaši ņemot vērā. Bet ir baumas jau interesants, tāpēc es tev vēlāk, mēs tāpēc bišķiņ pafantazēsim. Es tev pa Miami gribēju uzprasīt trīs veidi. Nu, kas ir tas lielais pārsteigums? Tas ir pat Railijs, kurš ir 19 jau reizes ticis finālā kā spēlētājs, general managers, treners un tā tālāk prezidents, kas viņš tik nav bijis. Vai tas ir ļoti laba izvēle, teiksim, to saucos brīvos aģents, kas nav undrafted, ja? Tie nedraftētie spēlētāji? Vai kas ir tas pārsteigums? Hero, kā tas izgāja ārā jau pirmajā spēlē un apsies kā komanda, jau sliktāk nespēlē. Vai treneri? Vai treners? Kas tas ir? Kur ir atslēga? Es domāju, te ir daudz, viens, te ir daudz faktori. Viens treners noteikti, tas ir faktors numur viens, tāpēc, ka Spolstri iespējams ir labākais treners uz doto brīdi visā līgā, ja, kurš nekad nav vinnējis gadu treneru titulu. Jā, spieklīgi. Nē, bet nu, viņš iespējams ir vislabākais treners visā līgā, bet otrs tas, ka Hero izkrišana iespējams ir bijis tas plus atņemot. Tāpēc, kad uzreiz automātiski tev visiem spēlētājiem ir kaut kāds tās savas lomas, jā, visi zina, kas ir. Vienīgais, nu, tas rēķins var tagad iestāties, jā, jo mēs redzējām, ka tagad tās pēdējās spēles, nu, Butlers izskatās piekusis, jā, un tā, tas viens spēlētājs rotācijā viņiem riktīgi nodrēda, jā, jo tā Hero komanda, būs trešajā spēlē. Gadu. Nu, viņi skatās, ka viņš varētu būt uz trešo spēli, vai viņš tur būs vai nebūs, nu, grūti pateikt, jā. Un kāds viņš būs? Nu, un kāds viņš būs, un kā tas ietekmēs to komandas spēli, jo tas var atkal būt tas, ka, zin kā, ka Bumbai jāiet ir gan caur Hero, gan caur Butler, jā, un kā, nu, kā tas ietekmēs to pašu Martinu lomu, jā, vai tas kaut kā patraucēs, vai tas ietekmēs to pašu Duncan Robinsonu, jā, kurš ir atradis kaut kādu to pašu spēles elpu, kādu viņam bija burbulī, jā, kad Miami arī tika līdz finālam. Tā kā teikt, ka kad Hero nākšana atpakaļ, viņi būs, protams, ar to plus zinu, tāpēc, ka tev viens spēlētājs, kurš ir spēlēt 35-40 minūtes, jā, uz kur tu var teorētiski paļauties, bet kāds ietekmēs to, nu, kopējo komandas zīmējumu, jā, un tā. Un trešais faktors, nu, jāsaka tā, ka nu, viņi met daudz labāk, nekā viņi ir metuši līdz šim, nu, regulārā sezonā, jā, play-offs. Nu, metien no Iemesls. Vai nu tā ir, nu tā ļoti iespējams varbūt vienkārši variants. Tā varbūt variants, kad nu tev šīs ir kaut kādas spēles, kad vienkārši čeļiem iet, čeļi vienkārši met iekšā. Nu tad vienā brīdī tev var iestāties tas, ka nu, tu neko nevar tajā grozā dabūt. Ja? Bostonē pēc savas būtības, tā kā viņi met, nu tā sastā spēle ar Bostonu bija tāds gandrīz vai izņēmums, ja, komanda, kur sliktāk bija uzmetus no perimetra, tā beigās izcīnīja uzvaru, ja, tā, nu, jo Bostonai bija ļoti vājuši metienu procents tajā mačā, bet viņi pamanījās tomēr to uzvaru izvilkt, ja, un ja tu paskaties to 7. spēlē, nav jau tā, ka Miami tur kaut ko izcilu uzbrukumā demonstrēja, vienkārši Bostonai bija katastrofāli, uzbrukumā jau uz Teitumu paļauties nevarēja, Brogdons nebija īsti nekāds vilcējs, Smarts kā parasti mūrēja ķieģeļu māja, ja. Braunam arī spēle negāja, 8 kļūdas, ja, driblēt viņš nemāk joprojām pēc cik gadiem NBA, ja, tā kā tas viss beigās sasumējās, un tieši tā, nu, tur balancējot uz aizes malas, nu, vienkārši, nu, tu vienreiz apgāzies, un viss, nu, paslīdēja kāju, un viss, nu, ar to arī tā balīte bija beigta. Tas, klausies, kāds... par Miami grib uzdot jautājumus, kas izvēlās viņiem tos brīvos aģents? Nu, viņi ir unikāli, viņiem ir kaut kāds big date programma special, kurā viņi
šitā vēl kārā, šitādas džekas. Ne, sāksim to, ka Miami ir kā organizācija, viņiem ir viena no stingrākajiem noteikumiem spēlētājiem, ko viņi ir ieraksta, nu, tā kā, kas ir viņiem tās prasības, jā. Atšķirībā no citām komandām, viņi visu laiku, nu, tur mēra, tur visu gan tos ļoti izteikti spēlētāju fizisko sagatavotību. Kā rezultātā, nu, tas spēlētājs, kurš varbūt tādā Šarlotē, jā, viņš spēlēs kaut kādā vienā režīmā, tur kaut ko it kā liekas, ka tu kapā, cik tu labi var, jā, tu nonāc Miami, tev pacer to latiņu, kurā tev ir jātiek, tu gribi spēlēt, un tev tur ir jā, nu, tev ir jākapājās, un viņi līdz tam arī mēģina tikt to un noturēt to limeni, tad viņi tā, tas varbūt arī izraisa progresu, plus arī tas, ka nu, treneris tāps nu, māk ielikt tos spēlētājs tajās pareizajās domās. Nu, tas ir, zikā, Miami, mēs visu laiku runājām, cik gadiem vai ne par San Antonio, ja, uz ko Popovičs vienmēr atbildēja, ja, kad viņš katru vakaru lūdzu Dievu saka paldies, kad viņam ir Tims Dankans, ja. Jo tā San Antonio kultūra, nu, no kā viņi veidojās, ja, nu, viņi veidojās ap Dankanu, ja, un tad tur blakus viss salasījās, ja, jo arī pat ar visiem tur Davidiem Robinsoniem, lai cik viņš tālu, lai cik talentīgs admirāls nebija, ja, tur tos augstumus viņi nesasniet, un tad sabūvējās apkārt ar Dankanu, tā bildīte izvedās. Savukārt Miami, mēs redzam, tur ir būvējies gadiem, un tur tiešām ir izveidojusies no savu veidu kaut kāda kultūra, uz kuras bāzes tas viss veidojās, jo tu pasties Miami, nu, bija veids, bija Šakils, tad bija LeBron, Bosch, jā, bet finālos viņi spēlēja arī ar Butleru, Adebayo, jā, kas nebūtu netiek uzskatīti par pirmā ešalona kaut kādām zvaigznēm, jā, un atkal viņi ir finālā ar pilnīgi kaut kādu citu sastāvu, jā, pēc un tā, un viņi vienmēr ir tajā kopējā bildītā iekšā. Tā kā es pieļauju domu, ka tas ir tad, ka tieši tur arī izveidojās tas viss, ka gan tās augstās prasības no spēlētāja pret spēlētājiem, gan arī, nu, tiešām, nu, ka treners saliek visu pa plauktiņiem. Tev nepārsteidz, kad par MVP ar vienu balsu pārākumu tikai Butlers vinnēja Kalibu Martīnu? Tev tas nepārsteidz? Man pārsteidz, ka tas nebija pārliecinošāk, ka Butlers nebija, jo, nu, zin kā, ir jāņem vērā to, ka Kalibu Martīnu tas sniegums, nu, viņš nebūtu bijis iespējams, ja visu uzmanību nebūtu pievērsta Butleram. Tas ir neizbēgami. Nu, tu līders uz sevi paņem tik daudz, jā, ka nu, tas skaidrs, ka roka brīvāka paliek arī visiem pārējiem. Jā, nu. Un, tas to varētu salīdzināt atkal, nu, kad Iguodala iedeva vienkārši par to, ka viņš ir kā aizsardzībā riktīgi nospēlē pret Lebronu, ja, tajā gadā. Lebronam tur bija 30, cik tur punkti, ja, cik tur bumbas, cik tur piespēles, ja, tāda Lebrona statistika tajā sērijā bija tāda, ka cilvēki domāja, vai Lebronam nav jādod MVP pie zaudētas sērijas, ja, un tad beigās tur balsas sadalījās, un Karijs, kurš pārliecināja, bija patiesībā labākais vecis, ja, Golden State, viņš tajā gadā nemaz nedabūja finālu MVP, kā. Nu, tas ir no tās sērijas, jā, bet Butlers pelnīja tīra, viņš dabūja to Larry Bird balvu, tā kā. Nu, viskārt, par viņu, jā, nu, šaubu nav, viņš tur ir līderis. Iesim pie otras galva, tad Boston, Philadelphia, nu, mēs tur neiesim caur pārējām komandām, jā. Tur bija interesanta intriga, 3-2 filē bija priekšā, un tad viss sāka internetā parādīties, ka Doc Rivers ir slīdākais vispār tas reitings, cik viņš tur spēles no 3-2 nav vinnējis, ja? Nu, tas nostrādā. Nē, nu, tas nostrādā, bet, nu, tā jau arī tas faktors, ka, nu, zin kā, nu, Philadelphia arī ir, nu, no tām komandām, lai cik mēs atkal, protams, varam daudz ko tur pārmest tam pašam Hardenam un tam līdzīgi, ja, bet atcerēsimies to, ka sastajā spēlē Embiids arī bija nekāds. Nu, pret Bostonu, ja, ka viņi bija mājās, ka viņiem bija 3-2 vadība, ka viņi varēja vienkārši savās mājās uzvar mājas spēli un dodies uz Austrumu konferences finālu, ja. Nu, kā es savā galvā, man bija skaidrs, ka
Miami noteikti labāk gribētu Bostonu nekā viņi gribētu Filadelfiju. Jā, jo nu, tur būtu, kas attiecās, nu, Filadelfijā tev ir pretī, nu, tiešām tāds čals, kā tas čals izteikts kā Embiids, kas apakšā, kas liek tādi bajā riktīgi strādāt un radīt problēmas tur, jā, un, nu, mēs redzējām, ka Miami garais gals, nu, tur beigās vienkārši no rotācijas izkrita pilnīgi visi garā gala spēlētāji, nu, tur uz paļauties ne uz vienu nevar. Mēs redzēsim, kā tas izstīsies pret Denver, pret Jokiču, jā, un ko viņi darīs ar Gordonu, bet nu, nu, es saku, nu, Filadelfijā, nu, tur nostrādāja pilnīgi visas, gan Rivers nenostrādāja, iespējams, gan arī pati komanda nenospēlēja Embiids, viņa nekāds sastajā spēlē, pēc tam septītajā spēlē, tur viss tāds eju, tā kā, nu, tad jau tur saslēdzās visas tās viņu, noteikti fobijas, teitums, kas tur jau teitums sajūta prātā. Nē, nu viens ir, nu teitums viens ir sajūta prātā, jā, nu 5 viens punkts, viss ir kārtībā, bet nu pavisam savādāk jau ir, nu lai jau viņš met 51 punktu, jā, bet labi, bet ja 50 met, tad tur grūti kaut ko izdarīt tajā komandā. Nē, nu tā jau ir 4 kuriem citiem tā nedaudz. Tur bija mīnus 10, es skatījos, un tad sāk teitums vālēt. Filadelfijā 10 punktu bija. Nu, viss viņš izvilk to maču. Nu, labi. Jā, nu, Iesi... viņš... Bet saprot, nu, tur viss pārējie nenospēlē arī. Nu, Filadelfija pati nenospēlē tās spēles. Nu, jā, viņi paši vainīgi. Paši vainīgi. Nu, protams, nu, tur dod to iespēju, nu, kāds arī paņēma. Nu, Boston iedeva visas iespējas Miami. Nu, paņēma 3-0 vadību. Un tad jau, nu, zin kā. Nu, un tad tur ļauj tikai, nu, kaut kur izlīdzinājās beigās. Nu. Veči. Katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Pārējiem pie Bostonas, ka lausies. Nu, tādu amerikāņu kalniņu kā Bostonē šo play-off es neatceros. Nu, nu, kur tu prognozē uzvar, tur zaudējums? Kur tu prognozē zaudē, tur uzvar? Un vispār, nu, kas ar to komandu vispār notiek? Trener mājiņa? Ko viņa bija plusi, bija mīnusi? Nē, nu, skatās, trener mājiņa, nu, viņiem vajadzēja atteikties no doks, protams, ne jau basketbola apsērumu dēļ, jā. Tas bija, to es zinu, bet es kā spēli, kā to spēli, izmainījās tas treners tā kā vilka līdz vai ne tomēr? Nē, nu viņš daudz jau joprojām runā par to, ka iespējams, kad potenciāli nav izslēgts to, ka viņi varētu no viņa atteikties arī neskatoties uz to, ka viņš tika Austrumu konferences finālā. Bet neskatoties uz to, ka viņi iedēla viņam līgumus nākamo sezonu. Reālāks variants, es drīzāk šķiet, ka Boston strādās pie tā, lai dabūtu kādu pieredzējušu asistentu viņam blakus, jo šogad tas Bostonas mīnesis bija tajā, ka pirmkārt Hardys, kad bija nu, top asistents, viņš jau devās kā kļuva par galveno treneri Utā, ja? Tad pirms pašas sezonas, kad tu jau vairs īsti, nu, pirms pašas treninometas, kad tu jau vairs īsti meklēt jaunu kaut kādu galveno treneri, tev ir vairs nav doka, nu, tad tiek iemests mazula katlā, ja? Un tiec galā kā vari, ja? Nu, okay. Un tā viņi visu sezonu arī cīnījās kaut kādā veidā. Šī starpsezona viņiem dod iespēju, nu tā beidzot normāli varbūt nostiprināt arī to treneru soliņu, ja viņi neplāno mainīt galveno, jā, iedot kaut kādu pieredzējušāku balsi uz tā nu, soliņu no treneru puses, jā, nu, tā kā, nu, redzēsim, nu, es saku, tas ir tas, Bostonē ir daudz neskaidrs lietas, īpaši ņemot vērā to, kā kāds būs šis jaunais līgums starp līgu un spēlētājiem, ja, kurš būs diezgan nepateicīgs priekš Bostonas, un tad būs jautājumi, ja viņi grib paturēt abus divus Brownu un Tatumu, viņiem bet iespējams būs jāatsakās no kāda no citiem spēlētājiem, jo vienkārši fiziski tas finansiāli nebūs, nu, ka tas viņus ierobežos gan finansiāli, gan arī iespējās veikt vispār kaut kādas mājiņas, un savukārt vai arī domāt par to, nu, ko darīt ar Brownu, jā, ka varbūt parakstīt. Un tu dzirdēji Brownu versiju jaunāko, kas te Browns pret Lila, nu, tur pret Lillardu vai nu Browns pret tur kaut kādu Simons un trešo piku, kaut kā tā tur kaut kas gāja. Nē, nu tas to, ka Portland tiek bāst iekšā visās iespējamos variantos, jā, tas ir skaidrs, jo, nu,
Tas tikai tāpēc, ka... Vajag mainīt Braunu, kā tev liekas? Jautājums, ko viņi vispār vienosies par naudām. Vai Brauns ir 50 miljonu spēlētājs? Nu, visdrīzāk, ka nav. Nu, visdrīzāk jau, ka nav. Jā. Un, bet nu, no otras puses arī. Nu, pagājuši gadu fināls, šogad Austrumu konferences fināls. Jā, nu, top 2 komanda Austrumos visu laiku. Jā. Regulāri cīnīties par tituliem, jā, potenciāli šī, nu, šis kodols. Gadus 3-4 var kapāties, jā, un kaut kādā brīdī jau to titulu dabūs. Aizmainīs Braunu pret to pašu, nu, Anthony Simons un kaut kādu trešo piku, jā, un dabūs tur vēl klāt, turbūt, nu, vai tur tas Millers vai Hendersons, jā, kas to lai zina. Ei, nu, sazini, jā. Tu skaidrs, davai par nākotnē. Vēl nerunāsim, es gribu vēl Tā, nu, lai tā bišķi smieklīgāk viss paliek, es te uzdošu tādu pēdējo jautājumu pa Miami un Boston. Pols Pierce izjokoja Ray Allen. Kā tu domā, pa ko viņš bija 7. Spēlē? Ray Allen, par Miami vai Boston? Miami. Es arī tā domāju. Un tāpēc arī ne. Viņš šakarēja viņu vietas. Zikā, nu mums jāpāriet pie rietumiem, tā filozofija pa brīvajiem aģentiem, protams, ir atstāt uz citiem gadiem, jā, bet Jalen Browns pret Porziņš. Davai, so, ejam uz rietumiem. Sāksim ar čempioniem. Golden State Warriors nolika čempionu, kā saka, savus pilnvars. Šobrīd būs jauns čempions. Kas tai komandai pietrūka? Es varbūt izteikšu divos vārdos. Nu, ko es te, kā saka, es secināju. Nu, komandas mehānisms bija sačakarēts. Pūls bija galīgi nekāds. Un es domāju, tas sitiens treniņā. Ko izdarīt. Tas atstāja iespaidu vispār uz komandu, vai ne? Viņi jau visi paši teica. Gan Grīns teica to, gan Pūls caur puķēm teica to, gan arī Kers ļoti atklāti teica to, ja, ka tas ir atstājis iespaidu uz visu sezonu. Viņi tam netika pāri. Un tā ļoti... es prognozēju to, ka vai Pūls vai Grīns būs projām pēc šīs sezonas, viens no diviem. Nu, Pūlam jau ir jau. Jau es lasīju, kā tu tur varianti padot. Nē, nu saproti, iespējas un varianti ir daudz, tā kā nu, es tā saku, nu, es paredzu vienkārši to, ka viens no diviem būs visdrīzāk projām tīri, tikai tāpēc, ka ja viņi gadu laikā nav spējuši tikt tam pāri, ja, nu tad ko mainīs starp sezonu, ja, vēl vien treniņu nometni, nu, tagad pūls varbūt uzšās par Čano Grīnam, un tad varbūt pūs viss, tā kā zobs pret zobu, un tad viss laimīgi. Un tagad varam doties tālāk. Nu, nē, nu, jo mēs jau redzam, nu, ka Grīns radīja kaut kādu konfliktu no nekurienes, jā, ar Durantu, viņš atrada izveidot konfliktu ar Pūlu, jā, un ir iespējams, ka ar kaut kādu kodolu, jā, ka tev ir Iguodala, Livingstone, Barbosas un tamlīdzīgi ar tiem tev tas strādā kaut kādā veidā, bet ne visi ir vienādi, jā, nu, citam dar treneris, kurš brēc visu laiku, citam vajag super nosvērto, jā, un super mierīgo, kurš varēs tev pareizi ielikt vietās, jā. Un šobrīd, nu, iztais jau arī vairāk un vairāk tas, ka ņemot vērā arī to, ka Grīns sniegums vismaz vienā laukuma galā noteikti pasliktinās izteikti, jā, tā viņa balss vairs īsti nevar būt tik skaļi, jā. Nekurš katrs var būt Marks Messier, jā, ceturtās mājiņas uzbrucēs, jā, ir pirmās mājiņas harizma. Nu, tā, nu, un to, kad māk atrast pareizo balansu, jā. Nu, tāda ir tāda, kā Messier ir vispār uz pirkstiem saskaitām, un Grīns nav Messier, tā kā. Nē, nu, skaidrs, Golden, nu, viņi jau caur rada tāds, es saku, uz Stef Kari izlīdz 7. Spēlē, toreiz, nu, Stefs vienkārši unikāla spēle parādīja. Nu, un Lakers vienkārši pāries ir lēnām no Golden State uz Lakers, ja? Vecīt, mūsu, kā saka, visapsmietākā komanda parādīja ļoti sakarīgu basketbolu. Ļoti sakarīgu. Nē, nu tas, ka viņi tika līdz rietumu finālam, tas ir krietni tālāk, nu kā kurš prognozēja, man liekas, es ka sezonas vidū teicu, kad Lakers vienkārši nespēlēs play-offs, ja, nu tāpēc, ka tu nekas neliecināja par to, ka kas tad
Kas tad pamainījās? Nu, kā nu viņi aizmainīja? Westbrook sev izveidoja kaut ko nu, nedaudz nos no tā visu lūk, atgriežoties pie Golden State, tikko, kamēr mēs te ierakstam, jā, tikko iznāca ziņa, kad Bobs Myers neturpinās savu darbu Golden State. Golden State. Jā, tas jau bija rakstīts. Nu, tas man nebija zināms, bija. Bet tas ir milzīgs zaudējums. Tas ir milzīgs Golden zaudējums. State. Protams, tāpēc, ka viņš jau ir tas, kas izveidoja to komandu līdz ar to, kā tu... Nu, uz Vašingtonu viņš ejot, es tā dzirdēju. Nu, Vašingtonā ir dabūjis milzīgu bonusu no kliperiem, nu, tādā ziņā, tas, ko viņi pieņēma darbā, čels, vispār viņi ir, nu, lielā sajūsmā, tā kā Vašingtonu iet pareizajā virzienā, ja viņi jau dabūs Majers, Tad, nu, tad tas tā runā, es jau nezinu, man jau grūti spriest, tie baumas klīst, bet runājot, nu, pārējot uz Lakeriem, ja, nu, Lebrons tādā savā, tā kā pateica, nu, tā kā viņam negribas vairāk, ja, kā tev liekas? Tās ir muļķības, tas vienkārši, tas ir viņa spēja. Emocijas? Nē, tas nav emocijas. Viņš vienkārši zina, kā manipulēt ar medijiem, viņš zina, kā ar medijiem strādāt. Nu, viņš ļoti labi apzinās, kas ir jādara, lai viņš būtu uzmanības centrā. Un tā saprot, ja Miami būtu vinnējis 4. Spēli, ja mums līdz fināliem būtu bijusi pusotra nedēļa. Ja? Un tas nozīmē, ka tajā pusotrā nedēļā pirmkārt... Mēdī vienkārši nespētu tev analizēt visu pēc kārtas, ja, kas tur, ko Miami, ko Denver, kā un šitā vēl kaut kā cilvēkiem vienkārši piegrieztos. Ja. Bet ja tu varētu vienkārši kruķīt rulutē visu laiku iekšā, Lebrons varētu beigt karjeru, ja, tā ir tēma, ko cilvēki būtu gatavi ēst visu laiku, ja, bet tā kā vismaz tā sērija starp Miami un Boston kļuva interesanta, nu, tad automātiski vismaz, nu, pamainījās tā tēma, par ko runāt, ja, par ko stāstīt un tā, bet pirmkārt, nu neviens netic, ka Lebrons beigs karjeru, pirmkārt viņam ir līgums, kur viņam ir spēlētāja opcija pēc šī gada, un ja viņš, nu, zin kā, nu, tur tas mužīgais stāsts grib spēlēt kopā ar dēlu, ja, tad viņam šis gads, ja kurā gadījumā ir jānospēlē, viņš, nu, tas nevar būt tā, ka viņš beidz karjeru pirms šīs sezonas, bet tam pēc nākamās es atpakaļ, nē. Kādi jēgi viņam spēlē, pasaka? Nu, kādi jēgi? Nu, nav jau tā, ka Lakeri parādīja pie normāla. Nu, jā, bet tu domā, nu, tad viņam ir jātais vēl, pasties, viņam ir asals zem jautājumi, jā, ko darīs ar viņu, jā. Nu, ko tas, No papīra Davis, jā, nu, tur nav jau tā komanda, kas tur kaut ko... Nē, nu, zini kā, nu, tev pirmkārt redz, tas tikai pie, nu, pasties, ja mēs paskatāmies uz šo, uz šo gadu, jā, lūdzu, 8. Sīts Miami, viņi ir finālā, jā. Laika, kā 7. Sīts, kā 7. komanda, varēja arī būt finālā, jā. Nu, ja tas būtu noticis, tad mēs dzirdētu tēmas par to, ka regulārajai sezonai tiešām būtu nozīmes, jā. Un tā, ja Laika var tādā kruīza režīmā tiešām spēlēt, tur tik 4. 5. 6. Vieta rietumos, jā, tur spēlēja, tur Lebronam 60 mačus, salasot apkārt, izveidojot to komandu. Kas tur būs, kas nebūs? Nu, šobrīd, saprot, Lakeriem bez Lebrona un Davisa līguma tur pa lielam vairs īsti nevienam citam nav uz nākamā sezonā. Komanda tiek veidot pilnīgi no nulles gandrīz vai atkal, jā. Kā rezultātā nu sazina, kas tur būs, jā. Un, no Lebrona jau viss ir atkarīgs. Nē, no Lebrona, nu viņš spēlēs. Nu, viņam ir jāpasaka, ka viņš spēlēs, un tā ir viens stāls. Stāsts, un ja viņš pasaka, ka viņš negrib, tas ir cits stāsts. Nē, tas ir pirmkārt viens, tā ir viņa spēja manipulēt ar medijiem, būt uzmanības centrā. Aja, nē. Un otrs, tas tā ir viņa spēja izdarīt uzreiz spiedienu uz kluba vadību ar domu tādu, ka čeļi, jums ir jādara, nu, jāizveido kaut kāds sastāvs apkārt tam, lai mēs esam konkurētspējīgi, nevis vienkārši, ka, nu, kaut ko izlaksim. Bet ir naudāra. Klausies, es tev uzdevu jautājumu, tu neatbildi. Prieš kam Lebronam vēl spēlēt? Tu man neatbildē. Tāpēc, ka, nu kā, nu viņš grib tos tituls. Viņam viņš ir grib... miljārds, viņam būs tūlīt. Nu viņam ir viss, prieš kam viņam vēl spēlēt? Nu, viņam viss ir rekordi. Nu bet kā... saprot, viņam ir viss rekordi, bet tajā pat laikā nu, ir viena lieta, ko viņš grib. Seši tituls? Nē, nu viņš grib panākt to, ka par viņu sāk runāt vienā līmenī ar Jordanu. Nu nerunāt, nekādi.
Nu, viss. Nu, runās vai nerunās. Apburtais loks. Arvīd, apburtais loks viņam. Nē, nu tas ir apburtais loks. Nu, saprot, nu, zin kā, nu, ne jau vēl, ja mēs skatāmies pēc, nu, ko es teicu, Lebrons ir labākais basketbolists, kāds ir, kad ir spēlējis laukumā, jā. Vai viņš ir izcilākais kā persona, kā, nu, kam ir aura tā izteikt, visdrīzāk jau, ka nē, jā, bet, bet saprot, ja viņš spēs, piemēram, būt kā tiešām, nu, 40 gados kā līderis, jā, aizvest komandu līdz titulam, nu, tur, zin kā, nu, tur neviens nevar to baigi grūti. Bet, viņš to motivāciju ņem? Tu iedomājies, nu, pieš kam, tur 20 gadus tur rulē no rīta līdz vakaram, vēl tu var spēlēt, cik tu viņš... Es nesaprotu šī, viņa dzīvē nav ko darīt viņam. Nu, zin kā, nu, ko viņam, nu, viņš kamēr viņam pirmkārt viens dēls mācīsies Kalifornijā, jā, universitātē, otrs spēlē vēl projām Videnē, jā, nu, jā, un tā, un, jā, bet, nu, otrs puses, nu, viņš ir top kaut kāds 25 spēlētājs joprojām līgā. Viņš ir arī fakt. Viņš ir viens no 5% labākajiem spēlētājiem pasaulē savā sporta veidā. Nu, tas ir tāds, nu... Nu, jā, bet viņš bija vienmēr labākais. Tagad viņš nav jau vairāk tik labs, jā. Nu, nē, kā? Nu jā, bet... Nu, tur tā lieta, kā, es varu drīz pa viņu irgāsies. Pienāks tāds laiks, ka būs, ka viņš kaut ko jau tagad, piemēram, jau ir, tu redzi pasaulē tendens, piemēram, Boston. Nu, vienu dienu viņi slavē Teitumu, otru dienu viņi lamā. To mēs redzējām visu laiku, saprot, tas ir bez variantiem. Tas ir tāds, es atceros, bija, lūk, kas bija pusfināla konferenču, jā, komandas, kas 3-1 vadībā, tur Miami bija 3-1 vadībā, Laker bija 3-1 vadībā, jā, un Denver bija arī, laikam, nē, nevis Denver, bet, nu, Laker un Golden State 3-1 vadībā sērijās, abas divas komandas zaudēja 5. maču izbraukumā. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Uzreiz tad mēdī runā par to, ka vai mūs sagaida 2-3-1 comeback, jā. Nu, mēs būvējam vienkārši stāstu tur, kur viņu īsti nav, jā. Nu, viņš komandas vadībā 3-1, viņš zaudēja izbraukumu spēles. Nu, tā liela boža, jā. Būsim godīgi, Boston zaudēja 3 no 4 spēlēm mājās savā laukumā pret Miami. Lūk, tev liela moža, jā. Viņiem ir kaut kāds, laikam, 11-13 mājas spēļu bilance play-offos pēdējos divos gados. 11-13. 11 uzvaras, 13 zaļi. Tu visu regulārā sezonu esi spēlējuši, lai izcīnītu mājas spēļu priekšrocības, lai pēc tam tev būtu vienkārši vairāk zaļi nekā uzvaras savā laukumā. Ko tas arī pasaka par komandas tādu, nu, raksturu mentālo un tā. Nu, tā kā, nezinu, nu, es saku... Tas būs ar Lakeriem? Es nezinu, es tiešām nezinu. Es okay, zinu to, ka... Okay, so, zinu... Ja tu nezinu, tad ejam tālāk uz Phoenix. Nu, tur ir interesantākais stāsts, kā vienmēr. Visi apsmēja Durant, ka viņi tagad, kurš nākošais klubs, kur viņš ies, meklēs, lai dabūtu titulu. Kas tur notiek un kas tur notiks vispār? Kāpēc viņi tā nonāks tādās situācijās? Nē, nu, pirmkārt, nu, viens ir, nu, kā, nu, tas ir vienmēr tas mūžīgais stāsts. Jauns īpašnieks, liela maiņa. Nu, skaidrs, ja tu vari dabūt Durantu, tu ej un dabūt Durantu. Jā, nu, tas ir tāds, tas ir viens. Viņi to izdarīja. Viss labi, jā. Nu, skaidrs, saplīs atkal polus, jā. Nu, bet ir to, pēc tam jau, kad atlaida Williams, Monty Williams, kā galveno treneri, nu, tik runāts arī par to, ka tik līdz viņš bija kļuva par galveno treneri, ka tur jau bija runas par to, ka Williams pēc savas būtības ir vainu tituls, vainu durvis, jā. Nu, tas... Jā, tas bija tas, kad plus vēl arī tas, ka, nu, Williams īsti nespēja atrast kopīgu valodu ar Eitonu, ja viņiem tur kāds konflikts, un tur, tas arī, nu, zin kā, man tas uzskata, tas galvenais treneris, tev ir jāspēja atrast piegājiens ar pirms spēlētājiem, ja tu nevari būt savu kaut kādu individuālo konfliktu ar spēlētāju stādīt augstāk par komandas interesēm,
un viņš nespēja ar to tikt galā. Ar to Viljams ir projām, ja vietā laikam ir Kevins Jungs, kas ir tāds relatīvi nezināms plašākai auditorijai, bet ļoti augstu vērtēts speciālists vismaz NBA aprindās. Un ar Phoenix arī daudz tie, nu, tie lielās neskaidrības. Viens ir arī gan ar jauno to līgumu, kas viņiem var radīt problēmas, jo, nu, ko viņi darīs ar Paulu, jo viņam tikai pusi no līguma ir garantēta uz nākamo sezonu, vai viņi izpirks, vai viņi mainīs projām, ko viņi darīs ar Eitonu. Ir skaidrs, ka Durants un Bukers tie paliks, nu, tur nekas nemainīsies. Nu, pirmkārt, Išbija nepiekritīs mainīt Durantu, ņemot vērā, ka viņš viņu, kad tā bija viņa pa lielam iniciatīvu viņu dabūt, jā, un tādā ziņā Booker, protams, viņa nemainīs, jā, nu, jo šobrīd varētu teikt, ka Bookers ir viens A un Durants ir viens B tajā komandā, un visi pārējie tie kauliņi, kā viņi tur tiks savēdāt Phoenixai apkārt, nu, nezinu, nu, tas ir tāds arī, šī starpsezona, zin kā, netik daudz, varbūt tie brīvi aģenti būs, cik daudz, tad būs tās miljonas lielās neskaidrības. Boston, Portland, Phoenix, tur Lakeri, ko kurš mainīs Dallas ar visu savu Irvingu un visu pārējo. Kāda izskatīsies Washington, ko viņi darīs ar Porziņiem, Kuzmām, un vai viņi sūtīs Bīlu kaut kur projām vai vēl kaut kur. Nu. Interesanti, starpsezona būs. Nē, nu viņi būs interesanti, netik daudz. Jā, mēs kā drafti iesim, un tad varbūt arī bišķi pieskarsimies to. Iesim par labāko komandu, absolūti labākā komanda Denver Nuggets. Jā, nu, bija jau šaubas, ka tur kāds noplīsīs, bet, nu, komanda spēlē vienkārši lieliski. Nē, nu, Jokič ir vienkārši kosmonauts, tas ir skaidrs. Jā, nu, zin kā, es atceros, manas prognozes bija, ka Phoenix 4-0 viņas vinnēs tajā savā sērijā. Tur 4-0 bija tuvāk uz otru pusi nekā tur, jā. Un tā, bet, nu, mēs neesam vēl tikuši līdz tam finālam, bet, nu, šobrīd tā kā spēlē Denvera, jā, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, jā, kad neviens, ja Deivis nespēja tikt galā ar Jokiču nekādā veidā. Jā, tas bija redzami, acīm redzami. Tad ko vēl vari prasīt? Ja Antonijs Deivis, kurš tiek uzskatīts par vienu no labākajiem spēlētājiem aizsardzībā visā līgā, jā, ir īpaši tad, kad viņš spēlē, jā, nu viņš spēlē, nu, viņš nebija tā, ka viņš tur kaut kur izkrita vai vēl kaut kur. Bet tik man tā, 30 punktu triple-double te vai katru vakaru, jā. Tu redzēji tie trīnīši no 8 metri? Labi, tas sāksim ar to, tas ir pirmkārt, nu tas tur iekrīt un tā, nu tur vispār. Bet nu regulāri kaut kāds iekrīt. Nē, nu viņš iekrīt, bet, nu saprot, Devis viņam ir sejā visu laiku priekšā, un tur neko nevar izdarīt. Nu, tur ir Dirks ar bērdu savienot kopā, ne, un šito nosiet, jā, nu tas ir nereāli. Bet, nu, tur viss, tur tikai ir jāsaka to, ka tā komanda visa kopumā, viņa strādā, jā, pat ir vienīgi viens spēlētājs kā Gordons, kurš nevar varbūt iemest no perimetra, visi pārējie apkārt, kas ir Bumba, iet caur Jokiču, Gordons ir viens no labākajiem tiem katariem, nu, kas tur jau viņš dod viņam visu laiku konfekts, visu laiku. Nu, tur nekas daudz viņam apmēram ieskajam brīvajā vietā viņš viņu dabū, jā, un tā, līdz ar to, tāpēc man ir tāds, jāsaka, ļoti, ļoti īpatnēji būs redzēt, protams, šo sēriju, bet, nu, man nav, tur īsti nav, kur vai pāries ir pie sērijas uzreiz. Denver, Miami, lēnām. Vienu statistikas ailes tev pateikšu, ka Jokič mājās met vienā minūtē 1,18 punkts pret Adebayo. Minūtē. Nu, zini kā, nu, es... Nu, tāda statistika, nē, nu, kāpēc es to pateicu? Tu jau arī pats pateici. Nu, viņi nevar nosēkt. Nu, viņi vienkārši nevar. Viens ir, viņi nevar nosēkt, otrs ir tas, ka, cerot, šī sērija arī ir tāda Miami. Pirmkārt, viņi tur cīnās tām visām traumām savām, jā, viņš šitai sērijai cauri. Viņiem 4-0 būtu bijusi svētlājumi pašiem iziet cauri, jā, bet tas, ka viņi neuzvarēja to 4. spēli, noteikti izgāja uz 4. maču, ir tāda, nu, zaudēt jau mēs nevaram, jā, kā rezultātā un tā, bet es saku, nu, nebija tā, ka man jāmīja 7. spēlē. Cits stāsts, jā?
Nu, viņi neizspēlē. Ja man jābūt vinnējis ceturto maču, tad būtu cits stāsts, ja? Nu, tur, zin kā, nu, viņi visi varētu tur visus brūces saplaizīt un tomlīdzīgi, jā, tur Mārtiņš nebūtu satrāmējies un tā Butleram nebūtu tās miekstra minūtes uz kakla saliktas, jā. Un tādā ziņā, jo, nu, es saku, nu, tie, kas noskatījās septītā spēle, nu, visi nedēļ redzēja, nu, nebija tā, ka Miami uzbrukumā tur darīja brīnuma lietas, jā, nu, Boston vienkārši izskatījās katastrofāli, jā, jo bija daudz brīvu metienu, ko viņi metu garām, un tā, tas nebija tā, ka arī tur Miami aizsardzība nospēlēja tur perfekti, un, nu, ja tu no soda laukuma vidus pilnīgi brīvu metienu vienkārši met, un tu zaķīti nevar ielidināt grozā, nu, tad, nu, tu, nu, ko nu vairs, jā, nu, ja tev ir, ja teikam, man brīvs tālmetiens, viņš nevar iemest, nu, viņš nevar iemest, jā, ja vaids nevar iemest šodien, nu, tad nesanāk, jā. Un viss, protams, salikās kopā, nu, tieši tas, kāpēc. Kā Miami būs spēlēt Denverā, padomā, nu labi, viņiem vismaz ir pāris dienas, ko atkopties, bet tagad tu esi izgājis 7 spēļu sērijā, tagad tu divas spēles augstkalnē. Jā, tas uzreiz papīri. Tur Laurijs ar skābekļu balonu pa ielu staigā noteikti uzreiz, jā, pirms ierašanās uz arēnu. Un tā kā... Nu, tu zini, ka Kevins Lavs, kā viņš spēlē konferenču finālā, viņš vienmēr ir finālā. Ja tā arī ir tāds fakts, ja labs, cilvēku labs, paņēma. Kā viņš tiek playoffs, tā viņš ir finālā, jā. Nu, tad ir, jā, tā... pa to iet runa. Vai viņš vinnē, tas ir cits jautājums. Koeficenti, kāda koeficenti ir uz Denver, Miami, ko vispār bookmakers saka? Denver ir diezgan liela favorīta, jā. Tagad mēs saturam vēlējām filmā aizlapu, tad uz Denver bija 1.25 un uz Miami 3.90. O, šaus. A kāda bija uz Boston un Miami pirms? Nē, Boston bija apmēram līdzīgi favorīti. Nu, redz, tā kā šeit ir viens, kādi varianti vispār Miami? Ir kaut kādi varianti? Tu man prasat, godīgi? Jā, godīgi. Godīgi nē. Nu, jā, godīgi, bet nē. Tu zini, ka pasaka, nē, tad viss notiek pretēji. Nē, nu man ir, es saku, es personīgi uzskatu, ka Denver vinnēs un 4-0 vai 4-1. Nu tā jā, personīgi. Tā izskatās, ka varētu, jā. Bet... Es tiešām personīgi domāju, ka būs vai 4-0 vai 4-1, jā. Nu, tī tāpēc, ka es vienkārši uzskatu, jā, ka Miami ir izšaušies pēc pilnas programmas, nu, ka tur vienkārši var nepietikt pulvera. Tas ir viens, jā. Un, nu, Nu, nav, nu, saprot, nu, ja mēs ejam cauri labākajai spēlētāji sērijā, tad Denverē ir Jokičs, es visdrīzāk uzskatu, ka Marais ir labāks arī gan par Butler, gan par Adebayo uz doto brīdi, jā. Tad mēs varam tur, protams, likt, kad ir Butlers, tad ir Adebayo kā ceturtais, jā. Bet ja mēs sākam iet pret tam tālāk, ka tev visādi Gordoni, Porteri un tam līdzīgi, nu, tur tā kvalitāte vienkārši ir krietni augstāka un tā komanda, nu, es kā viņi beidzot ir salikusies kopā, kad nav kādam tur traumas vai viss kaut kas, jā, skaidrs, viens traumas attālumā mēs esam no tā, lai tā sērija pilnībā izmaidītos, jā, nu, tas ir arī skaidrs, kad viens traumas, protams, Tas tā vienmēr ir viena trauma, un tā sērija var pagriezties pilnībā savādāk, bet nu, otrs, nu, es atkal, es nedomāju, ka pirmkārt ir tas, ka ja Adebayo sāks Jokič, Adebayo tiks vilkts ļoti tālu prom no grozi, jā, kas savukārt dos ļoti daudz iespējas Denverai uz ieskriešanām un tie vieglie punkti no soda laukuma. Jā. Ja Miami centīsies ar visādiem zelariem un laviem cīnīties arī ar Jokiču un tad atstāt tā kā, lai Adebayo var domāt, kā viņš var būt tā kā bezlietu tāds brīvais aģents aizsardzībā, jā. Tad tas jau ir pavisam cits stāsts. Bet tad viņam ir labākais treners. Miami ir labākais treners. Nē, nu, Miami ir labākais treneris, bet viņam būsim godīgi. Maiks Malons ir ļoti labi parādījis, ka nu, viņš arī nav tev nekāds puskoklēcējs, jā. Un viņš māk arī ļoti labi patiesībā būvēt to stāstu, ka, nu, ka Denver visu laiku tiek nenovērtēt, jā. Un es pieļauju domāju, ka viņš ļoti labi māk savus tos čeļus arī numotivēt uz to, ka
īsti neviens, lai arī mēs esam tur labākā komanda, jā, īsti neviens netic un nedomā, ka mēs reāli varam vinnēt. Skaidrs, ka šobrīd viņi ir izteikti favorīti, jā, nu, bez šābā, tur nav divu domu, bet... Ok, saprot, diezgan, nu, tāds parasti, tik liels favorīts reti, kad ir bijis vispār finālos, jā, nu, tik... protams, bet atceries, nu, pārāk. Pēdējā reize, kad bija 8. sīts finālā, tā bija New York Knicks, jā, saīstinātajā sezonā pret San Antonio. Viņi, man liekas, zaudēja 4-0, jā, finālā. Jep, 4-0. Nu, tas ir, zini, kā tu izēji, kā 8. Komanda izēji cauri tajai gaļas mašīnai, vienkārši play-offiem, jā. Un nav jau tā, ka Miami bija tās fiksās sērijas visas, jā, tur 4-1, 4-0, nē, tur ar Miami bija 6 spēles, jā. Ar New York arī viņi labi tur bišķi... Jā, ar Milwaukee bija 6. Ar Milwaukee 6, ar New York viņi tur 5 tika galā, jā, bet... Boston viņi kļuvēja apsēst. Nu, tur paņēma visu, kas viņiem bija, jā, nu... Nu, un tādā ziņā savukārt Denver. Skaidrs mums ir runāt, ai, nu, ka varbūt būs tur, zin kā, nav ilgi spēlējuši, varbūt nesanāks, varbūt UTT, bet būsim, nu, es personīgi domāju, ka tas nav tā, ka... Es tik viennozīmīgi, manuprāt. Pārējiem pie pēdējās tēmas. Es gribēju ļoti interesanti divas lietas izstāstīt. Ir divi spēlētāji, nu, divas personas, ar kur būs liels sakars Latvijas izlasē pasaules kausā. Ja? Pirmais, tad parunāsim par draftu. Drafts, tad Viktors Vembejane, ja, kurš ir nodraftēts kā pirmais numurs, būs. Ja, un nu, būs. Tāpēc tiesības, ja? Jā. Tagad parādījušās ir visādas spekulācijas, ka San Antonio grib to treidu mainīt. Tu esi? Vai tās būs muļķības? Nē, muļķības. Nu, saprot, tev tas ir... Bet tur baigi interesanti varianti bija, ka tu var... Tur jā, nē, nu, saprot, viņi... Tu var atdot to, dabūt to un pat daudz ko dabūt klāt bez viņa. Saproti, šis ir tas... Tas ir tā, ja ārstī Bjuforts kaut ko tādu izpildīs, jā, no San Antonio puses, tas būs apmēram tikai tāpēc, ka, es nezinu, ir apnicis vienkārši kaut ko, jā, un tā, bet es teikšu tā, ka Bjuforts var kaut ko gribēt, jā, bet, nu, ja kāds izdomās kaut ko tādu darīt, vienkārši īpašnieks jau var pateikt uzlikt savu veto, ja kurā brīdī. Ko es saprotu? Arvīd. Bez viņa, saprot, tas viss ir muļķības. Tu saka, nemainīgi. Tu saka, nekad. Bet es tev izstāstīšu, kāpēc jāmaina. Es tev izstāstīšu savu versiju, tu varēsi pakomentēt. Skaties. Bija 84. Gadā Sam Bowie tāds, ja? Kur paņēma Jordan. It kā Jordanam vajadzēja Portlandā būt un paņēma. Nē, es kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir Kalsons, viņš ir garš, viņam, nu, pieņemsim, viņam noteikti tādu pašu storijas kā Bowie. Nosacīt traumē un aiziet prom. Tāds variants ir. San Antonio, teorētiski, izdomā, ot tāds variants var notikt, davai mēs taisam baigās kombinācijas un dabūnam uzreiz 3-4 spēlētājs klāt, nu, tai Vembejānas vietā. A kāpēc tāda stratēģija nevarētu strādāt? Kāpēc tas nestrādās? Pirmkārt, San Antonio nav līguma, ko īsti mainīt, vienkārši viņiem nav. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticēt. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Viņiem ir lielākais cap space no visām komandām. Respektīvi, viņi var parakstīt kaut kādu brīvu. Nu, viņi var parakstīt pilnīgi, ko viņi grib, jā. Viņiem vienkārši nav ko dot pretī, bet viņi jau par pirmo draftu var dabūt visu, ko viņi grib. Nē, nu par pirmo, bet tev ir algām kaut kā jau ir jāsastiķējās. Pirmais piks nenozīmē, ka es varu paņemt visu pēc kārtas, jā. Un tā. Skaidrs, ka viņi savā salari kapā var paņemt daudz ko iekšā, jā, kas nozīmē, ka tur var nesanākt. Bet te ir vairāk tas stāsts, vai... Tu tomēr draftē to čali ar domu tādu, ka tie ir 15 gadi, jā, ok, nevar būt pirmie trīs, bet pēc tam tev ir 12 gadi, kur potenciāli tas čals izveidojas par to, ko tu domā, par ko viņš izveidosies, ka tie ir tie 12 gadi, ka mēs esam katru gadu ciņā par titulu. Nevis vienkārši mēs
Nu, spēlējam, mēs tiekam play-offs, jā. San Antonio jau latiņa ir tajā, ka viņi cīnās par tituliem šobrīd. Nu, tādā ziņā. Skaidrs, ka Popovičs netrenēs mūžīgi, jā, viņi nenotrenēs visu, vai Baņamas karjera arī, jā, tur... Tas ir skaidrs, tas bet... nu, tur ar staigumu beigās, jā, un tā. Tātad tava versija paliek San Antonio. Kas notiks ar Francijas izlases? Viņi laidīs uz pasaules kausu? Nu, es pirmā, nu, sapratu, man jau pats grib spēlēt pasaules kausā. Tas ir viens, bet tomēr pirmais draugs... Viņš grib spēlēt olimpiskajās spēlēt 4. Gadā. Vai viņš jā, olimpiskajās viņš tāpat spēlēs, viņam nekas tur nav jādara. Jā, tur vienkārši viņi jau ir iekšā. Tad. Bet tas arī Latvijas izlasē ļoti būtiski. Jā. Nē, es, kas attiecas uz pasaules, es kaut kā man galvā sēdēju par to, ka viņš visu laiku runāja, ka viņš grib uzvarēt 24. Gadā finālā ASV izlas un tā. Bet, nē, ja man godīgi jāsaka, es domāju, ka pasaules kausā viņš nespēlēs. Bet tīri tā doma tāda, ka viņš aicinās to, ka viņš grib spēlēt Parīzes olimpiskajās spēlēs. Pasaules kausā, priekš kam viņam laist savu ķermeni pirms sezonas, kur viņš vispār nezin, kā viņa ķermenis reaģēs, ja, nu, kas ir NBA basketbols un tā, un 80 plus spēles, ja. Un tādā ziņā, priekš kam viņam vēl tur iet cāri visai izlases, jā, es tā domāju, ka mašīnai cāri, braukt uz kaut kādu Džakartu un tad tur vēl kaut ko tur, nu, tas īsti visdrīzāk. Vienīgi pamērīties ar porziņu augumiem. Tur nav vēl mērās, tur Goberts izstās maziņš. Bet redzīt, ja viņi jāp viens pret otru stāvēt, es domāju, tur viss Džakarta būtu ekstāzē. Nu, tas skats viens tievs un otrs tievs. Divi vienreiz savu veidu. Nu, kosmos, protams, bet nē, es... Otrs cilvēks, par ko es gribētu runāt, par Nick Nurse, kas ir Filadelfiju parakstījis un ir Kanādas izlases treners. Kā tu redzi, vai viņš vispār neatieksies no Kanādas un piestrādās pie Filadelfijas? Arī labs jautājums, ne? Nē, tas ir, zin kā, nu, te gan ir tāds, tas nekad Kerem nav traucējis, tas nekad Popovičam nav traucējis, jā, nu, tādā ziņā strādāt ar valsts un tāpēc tie pirmkārt, tie posmi nepārklājās, nu, gan sagatavošanās un tamlīdzīgi, tāpēc, ka tik līdz tie tev ir izlases spēles, tā klubi tāpat negatavojās, ja līdz ar to no trenera viedokļa tas ir bišķi tomēr savādāk, ja, kad tas ne trenerim, tas varbūt emocionāli kaut ko dod, ja, bet viņam atteikties no tā speciāli, tur es nedomāju, ka ir vēl baigā nepieciešamība, un tā es vienkārši domāju, ka viņš tur būs. Būs viņš tur. Nu, es domāju, ka viņš būs. No Kanādā būs, jā, tas, kad, nu, zin kā, Amerikā jau, protams, ir joks par to, ka Philadelphia doku ir nomainījuši pret Nurse, nu, kad Nurse tulkojumā ir medmāsiņa, jā, ka viņa daktara pret medmāsiņa nomainījuši. Tas arī labs joks. Var jau internets atriepsies. Nē, nu, zin kā, nu, vai nu mazums. Ko tu zini, varbūt arī Smiltēns varbūt būs uz Lariju O'Brien. O, Smiltēns tagad. Smiltēns ir tā. Kas ir zināms par Kanādu? Bļogars atradīs Stanley Kaus uz Rīgu un Smiltēns. Tagad, davai, lai viņš atvērt, te runāsim. Klausies, ar ko tu domā par Kanādas izlases, nu, tiem visiem jaunajiem talantiem? Viņi tur spēlēs? Ir tev kaut kāds ziņas? Nē, no Kanādas, es domāju, kāpēc es tāpēc, ka viņi grib tikt uz olimpiskajām spēlēm, noteikti tas ir skaidrs, un Kanādas izlases sastāvs, viņš jau ir, tur ir. Tu kārprāt, es palasīju, es gan iznokritu, mēs savā laikā spēlējām Kanādu 82. Pasaules kausā, tur bija viens rautins tāds, pēc tam dēls spēlē NBA, ja? Viss tur nekas nebija vispār. Nu, bija kaut kāda Džeks Kraidī. Nu, normāli Džek bija. Tagad es paskatījos, es vienkārši apstulbu. Viņi trīs izlases var izlikt ārā. Nē, nu, protams, nu, tev jau katrā tev nosauca. Antonijs Edvars, Džamāls Marejs, nu, Andrew Wiggins, tev nosauca šo trīju. Aleksandrs jau vienu, ko nozīmē pirmais All-Stars. Pirmā NBA All-Star spēlētājs. Nu? Nu, jā, no SGA vēl. Nu, tev nosauca četras tādas tev iedod, ja tev ir veidojās. Un tu tev garajā kalā tur arī vēl var atrast, ko vajag. Jā. Nu, tur nav tā, ka tie spēlētāji viņiem tur nav. Tā kā, nu, tur būs ļoti, tā komanda ir tā. Nu, Nurse
var nav dumš, treneris tādā ziņā. Atbrauks kaut kāds kreisēs. Nu, kaut ko viņš saprot no tā. Viņš tur tās zonas sēdz un viss. Viņš jau tāds gudrs treneris. Es domāju, ka nav sevišķi priekš Latvijas izlases parocīgs, manuprāt. Neviens jau no mums nevar teikt, ka mums tur baigi ir izlases paveicies. Jā, Francija, Kanāda. Nu, vispār es negribu to runāt. Tā nav nekad medus maizes. Francija mums ir klienti, nevis Kanāda, man tā liekas. Jo tur arī... Nu, Francija varētu būt klients, kaut vai vienkārši iemesli dēļ, kad viņiem šis pasaules kosts ir nenāk. Jā, neko nedod. Neko jā, nedod. Jā, nu, zin kā, nu, tieši tā, nu, kad Olimpiāda ir pēc gada, viņi ir mājās, viņi tur spēlēs, un tas ir viss tas galvenais fokus būs, un iespējams atvest tur kaut kādu B komandu, jā, ar domu tādu, ka lai tie čeļi visi, kas ir top čeļi, lai viņi tur neizšaujās šajā vasarā vēl visu sezonu neizšaujās, un tad beigās tad, pienāk jāspēlē mājās, tad vienkārši visiem pulvers vienkārši vairs beidzies, un visi ir izšaušies, jā. Bet, nu, es saku, nu, tur tas, ko Kanāda atvedīs, jā, nu, Kanādas sports jau vispār pasties iet uz augšu, gan futbolu. Nebrīnītos, ja Kanāda vispār kļūt pa pasaules kausa, pasaules čempioniem, nu, es tā saku, pasaules kausa ieguvējiem. Es tas pat nav, tam varbūt tik neizpār. Tas nav nereāli, jā, nu, viņi var nokomplektēt nesliktāk izlases par Amerikāni. Neko, ne ar ko sliktāk. Vēl vien pa izlases, ko es gribētu pa Spāniju runāt, visi vecie, Visi raujās atkal uz pasaules kausu, visi vecie, kas Eirolīgas čempioni ar ļuļiem priekšā un ar... Visi grib vienkārši olimpiādā vēl. Rodrīgesiem, Fernandesiem un tagad Rubio, kas uz Barcelonu atgriezīsies, jā. Bet vēl vien tēmas, Cariolo, it kā galvenais kandidāts, ir favorīts uz Toronto. Messina ir kaut kā to taciņu iestaigājis, jā, kad tur viņš jau nebija galvenais Messina tur. Nē, nu nē, bet, nu, saprot, Skrielē arī kādu laiku pavadījis arī, nu, tur pa beņķiem, jā, līdz ar to, nu, tas ir tāds, tas iet kopā, protams, ar to Toronto filozofiju, ka viņi ir ļoti startautiski, nu, tā kā kosmopolitēni pilsēta arī, jā, un tā, bet, nu, ja man jāsaka godīgi, es nedomāju, ka Skrielo ir tas NBA tipa. Treners? Es domāju, ka nē. Bet, nu, tā raksta šobrīd. Es to nezinu, kas rītā būtu. Nu, zin kā, Skariolo aģents ir iedevs kaut ko mēdījiem, kaut ko parunāties, jā, un tad arī mēdīja raksta, jā. Kad, un tas viņš ir galvenais kandidāts. Nē, bet, zin kā, nu, tas jau varbūt arī tā spēlīt, jā. Reku, Skariolo aģents iedod papūšu, iedod kaut kādu pīli kaut kādam spāņu laikrastiem, jā, lai tikai dabūtu. Lai tikai dabūtu savam klientam bišķi labāku līgumu ar izlasi, jā, jo, nu, mēs iedosim to vairāk piķi, lai tu nedodies tur. Tā ir tā spēle, ko koledžā treneri visi spēlē. Ui, par viņu interesējās NBA komandas, jā, un beigās tā interese ir nekāda, jā. Tī ir tā vienkārši, jums tad ka koledži vienkārši piemeta pāris miljonus gadā klāt, viss paliek tepat, jā, un viņš turpina trenēt. Nu, zin kā, nav jau tā, ka Žrevski nav bijuši piedāvājumi NBA komandām. Ir vienkārši Džūka tik uzmet. Piemet naudiņu klāt, jā. Piemet, un tad viņš tur arī paliek, un viņš ir leģēns. Viss, nu, tā kā tādēs. Nu, ko, Arvīd, paldies, ka atradu laiku. Mēs tiksimies jau augusta sākumā, tad, kad Latvija sāks gatavoties pasaules kausam. Mēs varbūt mums būs jātais kaut kāds spec raidījums, ka Porziņš parakstīs līgumu ar kaut ko, jā, Vansīs zin ko. Nē, es domāju, ka mēs vēl noteikti apskatīsim 1. jūlijā. Porziņš parakstīs līgumu ar San Antonio. Nu, tad mēs taisīsim. Tad bukmēkers atgriezīsies ātri no atvaļinājuma, un mēs atkal varēsim apspriest viņu nākotni. Starp citu, Nu, es negribu tagad filozofēt, bet tur ir varianti, un ja viņš tur kaut kur noslēdz, es pat nezinu, kas tur interesanti, kas tur tālāk varētu notikt. Es domāju, mums te būtu ļoti interesanti, ja viņš pārslēdz. Tur variācijas daudz, iespējas daudz, tā kā tu jāredzēs. Tas, es domāju, kaut kur līdz 10. jūlijam viss būs skaidrs. Jā, tas parasti. Tas, kad var aizmainīt, ir pēc tam miljonus reizes. Jā, nedēļa 10 dienas pēc pirmā 10, un tad jau... Tuvāk izlases būs zināms, kas tur spēlēs Kanādai, kas spēlēs Latvijai, kas spēlēs Francijai, tad jau mums būs ilgāk. Arī paldies, davai, kā saka, pabeidz remontu un... Remontu, es domāju, lielo remontu tādā ziņā. Un tad jau tiksimies. Paldies, skatītāji.
Ja jums patīk, liekat laikus un parakstieties uz mūsu kanālu, jo mēs esam basketbola kanāls, ja kas. Kaut gan hokejs bija ļoti labs. Nu vēl jau priekšāk, es piemēram, vēl zinu, kā varēs runāt. Es saku, Bļugaram jāved tas kausus uz Rīgu un mūsu visu kārtībā. Tad varbūt Smiltēns varēs ierakstīt savu vārdu Stanley kausu. Smiltēns. Atā visiem. Čau. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Sadarbībā ar William Hill.